Re, viss ēters ir te! Tikmēr Latvijā turpina samazināties COVID-19 izplatība vakar. Divu nedēļu kumulatīvais saslimstības radītājs uz 100 tūkstošiem iedzīvotāju nokrities līdz 2550 gadījumiem un slimnīcās vakar ārstējās 901. Vīruss skartais no tiem COVID kā pamatdiagnoze noteikti 395. Ministru kabinets pagājušā nedēļa vienojās par COVID drošības pasākumu regulējumu no 1. aprīļa, kas paredz atteikties no vēl vairākiem ierobežojumiem, bet par visu plašāk un arī par citiem tematiem, protams, šorīt iztaujāsim veselības ministru. Danielu Pauļutu. Labrīt. Labrīt visiem. Saruna sākumā par to, ka jau vairāk kā mēnesi notiek kara darbība Ukrainā un Latvijā ieradušies vairāki tūkstoši kara bēgļu. Viņiem pieejama pilna medicīnas aprūpe un kāda ir kopējā situācija, cik daudz kara bēgļu vēršas pie mūsu mediķiem pēc palīdzības? Kopumā šobrīd Nacionālajā veselības dienestā ir vērsušies aptuveni 2000 Ukrainas civiliedzīvotāji. Tā tipiskā vajadzība ir pieteikties pie ģimenes ārsta. Attiecīgi, tad mēs viņus novirzam atbilstoši sagaidāmajai dzīves vietai pie ģimenes ārsta. Lielākoties cilvēki tiešām rūpējas par plānveida aprūpi, lai būtu piekļuva veselības sistēmai. Atsevišķos gadījumos cilvēki interesējas par ārstiem, speciālistiem, ginekologiem, zobārstiem, tamlīdzīgi, arī par medikamentiem, onkoloģiskas saslimšana gadījumā un teiksim, insulīns, ja, cukurdiabēta gadījumā un tā tālāk. Lielākoties tas ir klātienē, bēgļu aprūpes apkalpošanas centrā Rīgā, bet arī telefoniski, teiksim, ap 400 cilvēkiem no šiem 2000 ir sazinājušies ar NVD pa telefonu. Slimnīcās gan jāsaka, ir visvairāki bērnu slimnīcā. Mums ir informācija par aptuveni 100 Ukrainas bērniem, kas ir saņēmuši ārstēšanu savukārt, teiksim, pieaugušo slimnīcās. Salīdzinoši mazāk, piemēram, Rakus, ja es nekļūdos, ka 12 cilvēki ir ārstēti, tieši slimnīcā stacionārā, ja, tā kā šobrīd mēs vēl tādu lielu Ukrainas iedzīvotāju pieplūdumu Latvijas veselības sistēmā nejūtu. Jūs arī esat minējis, ka draudu gadījumam Latvijā ir izstrādāti katastrofu medicīnas un ārkārtas darbības plāni. Droši vien šobrīd tas viss ir tikai uz papīra, cik ātri tas būtu iedarbināms praksē un vai tomēr ir kaut kādi, nezinu, daži soļi, kas jau varbūt preventīvi tie ir tā teorētiski jau tie eksperti, kaut arī vēl teorētiski nav tādas vajadzības. Sāksim ar to, ka katastrofu medicīnas plāni mums ir visu laiku. Ja, tas, ko mēs šobrīd darām, mēs viņus mazliet papildinām, jo izpratni par to, kas ir iespējams un kas var notikt, ir mainījusies arī veselības aprūpes jomā, jo veselības aprūpe slimnīcas arī ir kritiskā infrastruktūra valsts apdraudējuma gadījumos. Līdz ar ko mēs jau pēdējos divus mēnešus vēl pirms kara sākuma sākām veikt zināmas priekšdarbus, redzot, ka pasaulē situācija un Eiropā un mūsu valstī arī mainās, līdz ar ko mēs esam sākuši veikt priekšdarbus tajos punktos, kur ir nepieciešams papildu sagatavošanās. Tostarp mēs ļoti nopietni pārskatām šobrīd valsts stratēģiskās zāļu rezerves, ja kā tās būtu papildināmas, jo tur vēsturiski ir nav bijis pilns komplekts, ja, jo bijis izpratni, ka varbūt tas nav tik svarīgi, nekad nauda neviedot. Šobrīd mēs lūksim valdībai naudu, lai nokomplektētu nepieciešamos medikamentus. Kāds varētu būt finansējums? Kāds varētu būt finansējums šiem medikamentiem? Šobrīd tie ir 2-3 miljoni, es domāju. Jāskatās, teiksim, tas mums valdībā vēl jāizdiskutē. Mēs pirktu prioritāros medikamentus pirmām kārtām. Un otra lieta, mums, protams, arī, kas ir saikne ar Covidu, ja, teiksim, mēs tomēr divus gadus esam strādājuši tādā krīzes režīmā, katrs Covid vilnis bijis citādāks, līdz ar ko mūsu ārstniecības sistēma, slimnīcu sistēma ir iemācījusies ļoti ātri reaģēt un pārkārtoties. Tā kā tas atbildot uz jautājumu par pielāgošanos, mēs esam iemācījušies ļoti ātri pielāgoties jauniem apstākļiem, vēl vairāk Covid, īpaši Delta rudenī, mums ir licis izveidot arī iekārtu rezerves. Kādas mūsu sistēmā faktiski nekad nav bijušas. Vai šajos plānos kaut ko var iekļaut arī no Ukrainas pieredze, vai tomēr kara laikā šobrīd ļoti grūti analizēt, ko varētu papilnāt savos plānos? Ukrainā situācija ir katastrofāla. No šīs pieredzes var, kā lai jums pasaka, ko var mācīties šobrīd no dramatiskas situācijas, kamēr viņa ir procesā. Es domāju, tur jābeidzas karadarbībai, tad varēs sākt vērtēt un analizēt. Bet kopumā mēs, protams, saprotam, kādi izaicinājumi ir no šādas karadarbības situācijas veselības aprūpē. Mēs saprotam, ka var būt nepieciešams evakuācijas tādā situācijā, bet mēs tomēr paļaujamies uz to, ka Latvija ir drošībā. Mūsu aizsardzības ministrs, mūsu ārlietu ministrs strādā, NATO karaspēka skaits palielinās un šobrīd mums nav pamata uzskatīt, ka Latvija būtu kāds tieši militārs apdraudējums. Tā kā, protams, ka scenārijiem ir jābūt, bet mēs strādājam normālā režīmā. Dažos vārdos jau pieskārāmies Covid tematikai, kas, protams, arī šajā kontekstā tagad pabīdīta malā, bet dzīvē realitātē joprojām ir gana aktuāla.
pēdējās nedēļās Latvijā vakcinācija faktiski ir gandrīz apstājusies. Kā jūs paredzat, kāds režīms sagaidāms turpmāk? Es saprotu, ka ir vēl milzīgas vakcīnu devu rezerves krājumos, kuras visticamāk netiks izmantotas. Kas ar tām notiks un kurā virzienā vakcinācija vispār ved? Mēs esam sašaurināši vakcinācijas pieejamību, protams, jo nav jēgas turēt vaļā vaļējus centrus, uz kuriem cilvēki ļoti reti nāk. Dienā aptuveni 500 cilvēki tomēr vakcinējas, tie ir 5000, nu pagājušā nedēļā 4000 nedēļā. Tas tomēr kaut kas ir, tie 4000 pasargāti cilvēki. Paldies, ka viņi ir atnākuši. Aicinām visus balstu vakcinēties. Ir sagaidām atālpa tagad vasarā, visticamāk, ja, bet speciālisti paredz, ka rudenī Covid atgriezīsies tādā vai citādā formā, maigāk kā sezonālā gripa vai varbūt kāds ļauns paveic atkal. Mēs gatavojamies tam un mēs būsim gatavi, ka rudenī varētu vajadzēt vakcinēt riska grupas, gados vecākos iedzīvotājus vēlreiz. Ar vēl vienu balstu vakcīnu. Jā, vēl vienu nākamo balstu vakcīnu, jeb ceturto devu un iespējams arī, protams, smagi slimos cilvēks, hroniski slimos. Vakcīnu krājumi lieli mūsu valstī, ko darīsim? Vakcīnu krājumi lieli visās turīgās, bagātās un apdomīgās valstīs. Latvijas vakcīnu krājumi uz iedzīvotāju ir līdzīgi kā Igaunijai, Lietuvai un citām Eiropas Savienības un ekonomiskās sadarbības organizācijas dalībvalstīm. Mēs salīdzinām šos krājumus, mēs redzam. Mēs esam izlietojuši šobrīd vairāk nekā 3 miljonus vakcīnu devu. Mums ir krājumos 1,8 šobrīd. Būs vēl šogad. Nu, un tās vakcīnas, kurām nu, kaut kādā pārskatāmā laikā tuvojas derīguma termiņi, ja, mēs ziedojam. Valdība pieņēmusi konceptuālu lēmumu šos krājumus ziedot, gan mRNS tipa vakcīnas, tās ejošākās, ja, gan arī sen jau mēs ziedojam AstraZeneca un Janssen, kurus mēs praktiski nelietojam. Tur mēs kopā ar Ārlietu ministriju strādājam pie gribētāju sameklēšanas, pārdodam, ja varam pārējā laikā ziedojam. Ja minējām, ka no 1. aprīļa tad tiks atviegloti vēl vairāk ierobežojumi, kas Covid dēļ bija ieviesti. Valdības vadītājs šo nosauca kā tādu zināmu kompromisu starp tiem, kas tomēr vēl vēlējās nedaudz pagaidīt, starp tiem, kas tomēr vēl vēlējās ļoti ātri visu atvērt vaļā un tos ierobežojumus mazināt. Cik šobrīd gatavi gan ministrija, gan valdība ātri reaģēt, ja nu gadījumā tā situācija pasliktinās mūsu valstī ar Covid izplatību? Nu, pirmkārt, tāds būtisks pasliktinājums liels mēs īsti vairs nesagaidām. Speciālisti epidemiologi uzskata, ka šajā pavasarī tas ir diezgan apšaubām. Tas, kas šobrīd notiek varbūt Vācijā, Austrijā, vēl kādās valstīs, kuri palicieni, tas ir saistīts ar to, ka BA2 paveic, omikronam paveic cits. Tur tagad tas vairāk izplatās. Latvijā šis paveic ir jau kādu laiku. Viņš virzās tagad uz Latgales pusi, ja teiksim, uz Ziemeļvidzemi. Tur ir drusciņ tāds, nu, salīdzinoši lielāks nekā citur, bet tomēr krītoši, ja, slimības situācija. Par kompromisu runājot, nu, kompromiss jau faktiski ir tikai attiecībā uz tiem pasākumiem. Ja. Mums bija zinām diskusija valdībā par to, kur vēl paliek maskas, pavisam drusku sociālās aprūpes iestādēs, veselības aprūpē un sabiedriskajā transportā, jo savādāk mēs nevaram seniorus pasargāt, kur tur pulcējās un pārvietojās, jo nav alternatīva. Un drusku paliek arī certifikāti atkal tikai ārstiem, tikai skolās līdz šī gada beigām tiem darbiniekiem, kas ir kontaktā ar bērniem un ieslodzījuma vietās. Ja, bet kopumā viss pārējais ir atcelts. Par datumiem neviena brīdi nav bijis diskusija. Mēs, kā es 9. februārī pieteicu, ka mums būs 3 pakāpju plāns iziešanai no ierobežojumiem, tā viņš ir izpildīts burtiski precīzi. Ja. Vispirms bērni februāra vidū, tad bija 1. mārts 1 liels nu, atvieglojuma kopums, un 1. aprīlī mēs atceļam faktiski visu pārējo ar dažiem izņēmumiem riska situācijas. Latvija Eiropas kontekstā ir līderos mirstības ziņā jau vairākas nedēļas. Nav gluži taisnība. Šobrīd, ja mēs skatāmies, pirmkārt, ja mēs skatāmies kopumā, Latvija ne tuvu nav Eiropas līderis, kur nu vēl pasaules līderis šādos jautājumos. Ne, līderos, nu nevis vien līderos, jā, nu mums ir, kā lai saku, mums tas Covid vilnis ir ar nobīdi, ja, tādā ziņā omikrons mums atnāca vēlāk nekā Lietuvai Igaunijai. Pēc augstākā punkta, faktiski visās valstīs, ko mēs vērojam, ir mirstības palielinājums, kas ir saistīts ar uzkrāšanos, kas ir saistīts ar to, ka omikrons vēlāk nonāk līdz gados vecākiem iedzīvotājiem. Un arī Latvijā šis palielinājums bija, bet tagad arī mirstības datu uzlabojas jau vairākas nedēļas no vietas. Un ņemot vērā jūsu ieskicētās jau epidemiologu prognozes par rudeni, tad, teiksim, cilvēkiem sakot, ka 1. aprīlī viss atceļās, morāli jābūt gataviem, tas atceļas pagaidām, ka iespējams rudenī, ziemā mēs atkal atgriezīsimies pie diskusijas par ierobežojumiem un arī kaut kādas prakses. Ļoti grūti ir prognozēt, jo, redziet, ja rudenī būs kāds ārkārtīgi bīstams, jauns paveicis, teiksim, celms vīrusa, kurš izraisīs ļoti smagas sekas,
Nu, es, kurš var uzminēt, nav man nekādas kristāla bumbas. Ja. Kopumā es domāju, ka mūsu izpratne par to, kā ar vīrusu tikt galā bez masveidīgi ierobežojumu ieviešanas, ir būtiski uzlabojusies. Es ceru arī, ka sabiedrībā ļoti šī izpratne ir pilnveidojusies par individuālu atbildību. Jo šobrīd jau faktiski no 1. aprīļa tas, kas paliek spēkā, tā ir individuāla atbildība. Katrs saprot pats, kā sev pasargāt, iet vai neiet pūlī, vilkt vai nevilkt masku. Nav. Valsts vairs nav kā mamma vai paps, kas ar piespiedu līdzekļiem tagad saka, kas jādara. Ja? Katrs pats var pieņemt lēmumu. Cerams, ka esam izaudzināti. Jā. Bet vēl sarunas uzsākumā par citu tematu. Rīgas mērs Mārtiņš Staķis izstājies no jūsu vadītās kustības par. Tagad viņš ir bezpartijisks mērs vai partija turpinās atbalstu viņam šajā mēra krēslā? Jā, to mēs esam jau deklarējuši. Mēs, nu, man, protams, žēl par šādu Mārtiņa Staķa lēmumu. Mēs tomēr esam 5 gadus kopā strādājuši, kopā dibinājuši šo partiju. Viņš ir izaudzis kā politiķis mūsu organizācijā, bet mēs viņam vēlam veiksmi un arī Rīgas pārvaldīšanā. Un katrā ziņā mēs nu, ir jāgatavojas saimes vēlēšanām un mēs dodamies tālāk. Jā, par saimes vēlēšanām runājot. Kāds būs tas formāts attīstībai par joprojām paliek kopā? Vai kā jūs redzat, ir jau pieņems lēmums? Mūsu valde jau rudenī šo jautājumu ir izlēmusi. Arī tas arī tik publiski paziņots, ka mēs gatavojamies vēlēšanām kā liberālo partiju apvienību attīstībai par. Un citu lēmumu šobrīd nav. Okay. Paldies. Paldies arī par sarunu. Jā, veiksmīgi nedēļ. Daniels Pavļots šorīt pie mums rīt panorāmā.